nopirkt tādu routerīti. 3G modems, 3G modems, routeri. Šitas man, te man iet barošana. Barošana. Šitā barošana, šitā barošana. Šitas ir tiklavats. Un šitas, un viņš ir arī wireless, wireless. Man ir, man ir arī, nu tur iet. Un ātrums ar, šitas ir LMT, LMT, mobilais 3G. Un ātrums ir, nu tāds, mēram, to, ātrums tāds. 64 kilobaiti ātrums, mēram, kačājās. Tas ir ātrums caur šito rūterīti. Tā kā diezgan labs rādītājs.